Sveiks, man sauc Mārtiņš. Un es esmu Vladislavs. Vladislavs ir Kembridžas universitātes maģistrs. Vēl jau vairāk starptautiskas ķīmijas olimpiādas uzvarētājs. Konkrēti 2017. bronzas medaļa pareizi. Jā. Un man visvairāk patīk Vladislavā tas, ka viņš, proti, nevis vienkārši ieinteresēt, bet reāli aizraut ar dabas zinātnēm. Konkrēti viena skolāna atsauksme. Šis džekiņš ir bīstams. Man tagad patīk ķīmija. Mārtiņš savukārt ir laboratorijuma zinātnes skolas dibinātājs un vadītājs. Viņš ir radījis gandrīz 300 video par zinātni. Piemēram, tādos projektos kā Fizmiks un Tava klase. Un Mārtiņā mani visvairāk fascinē tas, ka viņš spēj pat vissarežģītākās lietas izskaidrot pavisam vienkāršiem vārdiem. Tā, kas saprot ik viens. Tagad esam salikuši kopā pieredzi un zināšanas, lai radītu šo kursu – ķīmijas uzdevumu risināšanu. Un tagad varam palīdzēt pēc iespējas lielākam skolēnu skaitam Latvijā. Un tu esi viens no tiem skolēniem. Kursā ir 7 daļas, gandrīz 70 video. Un tajos video iekšā ir vairāk nekā 150 uzdevumu. Ar visiem atrisinājumiem tas tā, ka tu sēdi skaties, kā mēs risinam visus tos uzdevumus, kas tur iekšā. Un, protams, lai tos labāk saprastu, klāt ir arī teorija ar vizualizāciju un demonstrējumu. Kursā iemācīsies atrisināt dažāda līmeņa uzdevumus, kā arī apkopot un strukturēt iegūtās zināšanas. Un sākot no ķīmisko elementu periodiskās tabulas, tad elementu simboliem līdz pat olimpiāžu uzdevumiem. Šis kurs ir domāts visiem, kas vēlas iemācīties risināt ķīmijas uzdevumus. Visiem, kas meklē palīdzību ķīmijas apguvē. Protams, arī visiem, kuriem nav paveicies īsti ar ķīmijas skolotāju. Vai vēl jau vairāk, ja vispār nav ķīmijas skolotāju. Un, protams, visiem tiem, kuri tikai uzsāk mācīties ķīmiju. Šajā kursā esam savākuši tik daudz materiālu, kas prasītu vismaz 30 privātstundas. Vienas privātstundas cenu tu vari ieguglēt. Un sazin, cik labs būs tas privāts skolotājs. Katru privātstundu tu var apmeklēt tikai vienu reizi. Bet šeit video tu ieslēdz un skaties, cik reizes gribi. Tāpat arī privātstundās tev ir jāpielāgojas skolotājiem, kad viņš tiek. Šeit var vaļā kādu gribi un vēl jau vairāk skaties savā tempā. Tu vari video pātrināt un palēdināt pēc vajadzības. Video kursā vienmēr ir iespēja atgriezties pie tiem tematiem, kuri pašlaik ir skolā, kā arī atkārtot tos tematus, kurus vēlies pats atkārtot, bet tie ir piemirsušies. Tagad tu vari mācīties no mums, cik gribi, kad gribi un kādā tempā gribi. Risini kopā ar mums!